Labdien! Es tad turpināšu plūstoši Ilzes noslēguma vārdiem ļoti atbilstoši tātad par pašu projektu iesniegumu sagatavošanu, par projekta idejas pārvēršanu jau reālā iesniegumā. Jā, bet par konkrēto 1.2.1.1 atlasi par trešās kārtas otro uzsaukumu. Tātad atlasi jau ir izsludināta pirms valsts svētkiem un līdz 19. janvārim notiek projekta iesniegumu iesniegšana. Tātad ir laiks līdz 19. janvārim. Un kas tad notiek tālāk? 20. janvārī jau sākas nākamais posms, tātad CFLA un Aizsardzības ministrijas un Ekonomikas ministrijas eksperti sāk šo projektu iesniegumu vērtēšanu. Projekta iesnieguma vērtēšana notiek 2 mēnešus, un gala rezultātā tātad līdz 19. martam projekta iesniedzēji saņem lēmumu, un tad ir iespēja, tātad ir 3 lēmumi, ko var saņemt. Tātad viens ir par projekta iesniegumu apstiprināšanu, par projekta iesniegumu apstiprināšanu ar nosacījumu vai par projekta iesniegumu noraidīšanu. Situācijā, ja projekta iesniegums ir apstiprināts, tad nākamais solis ir līguma slēgšana. Savukārt, ja lēmums ir par projekta iesniegumu apstiprināšanu ar nosacījumu, tad iesniedzējiem tiek dots laiks līdz 1 mēnesim šos nosacījumus izpildīt, veikt tehniskos precizējumus un vēlreiz tad iesniegt šo precizēto iesniegumu. Un tad atkal tālāk vērtēšanas komisija ķerās pie šo precizētā iesnieguma izskatīšanas un vērtēšanas. Šim procesam atkal ir 2 mēneši, bet, protams, ja ir objektīvi iespējams, tad tas tiek darīts arī ātrāk, lai šis projekta iesniedzējs arī iespējami drīz tiktu pie tā nākamā, kas ir atzinums. Un tad ir iespējami 2 atzinumi, atzinums par noteikto nosacījumu izpildi, tad seko līguma slēgšana vai arī atzinums par noteikto nosacījumu neizpildi. Šādā situācijā, diemžēl, projekta iesniegums ir noraidāms. Bet ar ko tad sākt? Kā jau arī Ilze pieminēja, tātad pirmais ir izpētīt dokumentāciju, tātad kas ir nolikumā, kas ir kritēriju vērtēšanas metodikā, un tā vietne galvenā, kas ir atbalsts jums, tātad ir CFLA mājaslapā, ir atlasē izveidot atsevišķu lapaspuse, kur ir publicēti gan šie oficiālie dokumenti, gan arī informatīvie materiāli, ko esam sagatavojuši īpaši jums, lai atvieglotu šī projekta iesnieguma sagatavošanu. Īpaši vērš uzmanības projekta iesnieguma aizpildīšanas metodiku, lai nebiedē šis garais nosaukums. Tas tiešām ir tāds metodisks materiāls, kuru paņemot rokās, atverot vaļā 24 stundas dienā, 7 dienas nedēļā. Viņš ir jums atbalsts numur 1, ja jūs domājat, kas vispār man tajā projekta iesniegumā ir jāraksta. Un tas ir veidots iespējami tādā vienkāršākā valodā, bez teiksim, liekām atsaucēm mūsu tiesību normām. Tiešām jēdzienu, terminu skaidrojumi, kas ir tā informācija, kas jums katrā sadaļā ir jāsniedz un kādi dokumenti ir jāpievieno. Papildus arī šeit prezentācija ir pieejama, ir dažādi vēl citas saites, informatīvie materiāli, gan vadlīnijas, gan arī, te ir pievienot arī saite uz aizsardzības stratēģiju. Tad, kad esat visu šo kopumu izskatījuši un esat sapratuši, ka atbilstat projekta iesniedzēju prasībām un ka jūsu ideja ir īstenojama šajā pasākumā, tad tas nākamais posms jau ir plānot praktiski šīs darbības, ko tad jūs šajā projektā darīsiet. Un tātad Raivi iepriekš jau pieminētās 3 lielās darbības, kas ir rūpnieciskie pētījumi, eksperimentālās izstrādes un tehniska ekonomiskā priekšizpēta, bet projekta iesnieguma portālā jūs redzēsiet visas šīs 6 darbības. Un tad no šīm 6 darbībām tātad atbilstoši izvēlēsieties to, kuru jūs īstenosiet vai vairākas. Kas ir būtiski? Tātad rūpniecisko pētījumu sadaļā jau arī iepriekš pieminētie tehnoloģiju gatavību līmeņi un eksperimentālajā izstrādē aprakstiet, kādu šo TGL līmeni jūs konkrētajā aktivitātei sākat un kādu jūs sasniegsiet šīs darbības beigās, lai ir skaidrs šis progress. Ja jums ir apakšdarbības, tad arī apakšdarbībām norādiet, ar kādu TGL jūs šo darbību uzsākat un kāds tiks sasniegts noslēgumā. Jā, un vēl arī aprakstos ir būtiski ietvert informāciju,
kuru projektu darbību vai kuru projektu daļu īstenosiet jūs pats kā projektu iesniedzējs un kuru daļu, piemēram, sadarbības partneris vai kuru daļu iespējams īstenosiet ārpakalpojumā. Un arī, kas būs atbildīgs par šīs darbības īstenošanu, atbildīgs tādā ziņā, ka kurš būs tas cilvēks jūsu komandā, jūsu projektu vadības komandā vai īstenošanas komandā, kurš tad būs atbildīgais par projektu rezultātu sasniegšanu. Un šim amatam tad arī jābūt ir norādītam projektu iesnieguma sadaļā par administrēšanas kapacitāti. Jā, bet pievēršot uzmanību vēl arī tām pārējām darbībām, komunikācija un vizuālās identitātes pasākumu, tātad pasākumā ir attiecināmas obligāto prasību izpildīšanas izmaksas. Un kas tad ir šīs obligātās prasības? Tātad jums ir jāsagatavo un jāpublicē informācija par projektu iesniedzēju un arī sadarbības partnera mājaslapā vai sociālā mēdīja lapās, ja tāds ir. Jums ir jāpublicē tātad atbilstoša informācija par projektu dokumentos, atbilstošā vizuālā identitātē un arī komunikācijas materiālos. Un jums ir jāizgatavo un jāizvieto vai nu plakāts, vai nu plāksne. Tātad, ja projektā ir materiālās investīcijas un RF atbalsts ir līdz 500 000, tad ir jums jāizgatavo plakāts, vismaz A3 izmērā. Ja šis atbalsts RF pārsniedz 500 000 eiro, tad ir jāizgatavo ilgspējīga plāksne vai stends. Nu, lūk, un tad jums ir jāizpēta, vai jūs seksiet no pašu līdzekļiem šīs izmaksas, vai arī jūs tās paredzēsiet projektā. Ja jūs izmaksas sēdzat no saviem līdzekļiem, tad šo projektu darbībā jūs vispār neizvēlaties. Tātad jūs neparedzat tur izmaksas, tātad jūs varat šo darbību vispār projektu iesniegumā neatzīmēt. Un tad divas arī jaunās izmaksu pozīcijas, kas ir šajā uzsaukumā, tātad patentu un citu nemateriālu aktīvu iegūšana un arī nozares ekspertīze, kas ir būtiski. Tātad patenti ir divas izmaksu pozīcijas, kurām lūgums pievērs uzmanību. Tātad jau arī Raivis pieminēja, tātad ir mums patentu iegāde un šī jaunā pozīcija patentu iegūšana. Un tātad, ja jūs plānojat tātad savu šo tehnoloģiju patentēt, tad jums jāizvēlās šī te 5. darbība. Un savukārt par nozares ekspertīzi jāpiebilst, ka tātad šīs izmaksas tātad šeit ir, šīm izmaksām tiek sniegts komercdarbības atbalsts atbilstoši de minimis regulai. Tas nozīmē, ka ja jūsu uzņēmums iepriekš ir saņēmis šo te komercdarbības atbalstu de minimis, tad jums de minimis sistēmā būtu jāpārbauda, vai jūs nepārsniedzat šo te noteikto ierobežojumu. Un jā, par darbībām vēl, protams, ļoti būtiski definēt sasniedzamus, izmērāmus rezultātus. Un situācijas ir dažādas, redzēts ir viss kaut kas, piemēram, iztērēti 300 000 nav darbības rezultāts. Darbības rezultātam jābūt tādam, kas apliecina, kas tad ir izdarīts. Nu, vai, piemēram, tas darbības rezultāts var būt 1 prototips, 2 ziņojumi, nezinu, 1 plāksne komunikācijas rezultāts, vai tur, nezinu, 2 sistēmas, 4 komplekti, tiešām izmērāms vienības, kur tālāk īstenošanas posmā var pārliecināties, ka šī darbība tiešām ir pabeigta īstenota. Jā, un tad vēl par darbībām. Vienai vai vairākām projekta darbībām ir jāpievieno šī te HP darbība. Jeb horizontālais princips, vienlīdzība, iekļaušana, nediskriminācija un pamatiesība ievērošana. Tātad vismaz viena. Bet tā kā par šīs darbības pievienošanu projektā teiksim tā, jums nepiešķir papildu punktus, tad rūpīgi izvērtējiet, vai jums vajag vairāk kā vienu. Mēs iesakām vienu, tiešām apdomātu un saistītu ar projektu, jo tai sasaistē ar projektu ir jābūt. Par to, kādas tās darbības ir, jums varbūt šobrīd šķiet, kas tas tāds vispār ir, arī vēl vienreiz iesaku mūsu projekta iesnieguma aizpildīšanas metodiku. Tur ir aprakstīts, kādas ir šīs vispārīgās darbības, un tad jūs varat izvēlēties, kura tad ir atbilstošāka jums. Bet tas virziens ir tāds, tātad projekta vadības un īstenošanas personāla, komunikācijas vai arī publisko iepirkumu jomās ir šīs vispārīgās darbības. Un tā sasaista ar konkrēto projektu, nu, piemēram, ja jūsu uzņēmumā jau ir tāda iekšējā politika par to, kā darbiniekiem tiek sniegts atbalsts, lai līdzsvarotu darba un privātās dzīves, lai balanss būtu. Tad aprakstiet, kā šajā projektā strādājošie cilvēki praktiski tātad īstenošos te jau uzņēmumā esošos atbalsta mehānismus. Tā.
Un tad, tad, kad jums ir skaidrs, tātad kādas darbības jums ir vajadzīgas, lai jūs nonāktu līdz tam rezultātam, ko jūs plānojat, jums noteikti jau arī skaidrs, vai jūs to varat izdarīt paši kā projekta iesniedzējs, vai arī jums ir vajadzīgi sadarbības partneri vai ārvalstu partneri. Un kas ir būtiski, ko vēlos uzsvērt, tātad sadarbības partneris ir Latvijā reģistrēts uzņēmums, un tātad viņš pilda noteikti daļu projektu darbību un saņem šo publisko finansējumu. Savukārt ārvalstu partneris var būt reģistrēts Eiropas Savienības, Eiropas ekonomikas zonas vai NATO dalību valstī, taču viņš nav šī publiskā finansējuma saņēmējs. Bet abās partnerībās ir jānoslēdz līgums, sadarbības līgums vai ar ārvalstu partneru nodomu protokols. Un tas, kas tajā līgumā ir jāparedz, tātad sadarbības principi, arī sadarbības projekta gadījumā šis projekta finansējums un kāda būs katra partnera daļa un kā tiks nodrošināta finanšu plūsma. Un arī ļoti būtiski, kādas tad būs tā katra partnera tiesības uz projekta rezultātu. Un arī sankcijas, ja kāda no pusēm nepildīs savas saistības. Gan sadarbības partneriem, gan ārvalstu partneriem ir arī jāizpilda apliecinājums, kas ir nolikuma pielikumi, 4. un 5. Varat iepazīties, kas tajā apliecinājumā ir ietverts, bet vēl par piebildu par ārvalstu partneri. Tātad, ja atlasē būs konkurss, tātad, ja projektu iesniegumos pieprasītais finansējums būs lielāks nekā atlasē ir finansējums, tad būs konkurss, un kvalitātes apakškritērijā 4.6.3 jūs varēsiet saņemt vienu papildus punktu par to, ka jūs esat piesaistījis ārvalstu partneri. Bet, ja šīs konkurss nebūs, tad šīs aspekts netiks vispār vērtēts, ja finansējums pietiks visiem. Un tad nākamā sadaļa lielā projekta iesniegumā ir projekta budžets. Un tas, ko mēs iesakām, tātad sāciet ar atlases nolikuma 2. pielikumu. Kas tas tāds ir? Kaut kāds maģisks 2. pielikums, bet realitātē tā ir Excel tabula. Tā ir Excel tabula ar vairākām lapām, kas ir izveidota, lai palīdzētu arī jums ne tikai aizpildīt šīs sadaļas, bet arī izprast, kas kurā budžeta pozīcijā ir attiecināmas izmaksas. Un tātad šajā Excel tabulā ir iestrādāti definēto izvēļņu lauki, formulas, ir saliktas arī atslēgas, un būtībā ir tā, ka jums aizpildāmas ir zaļās lapuses, jeb šīti, un savukārt tajās sarkanajās lapās informācija ielasīsies no tā, ko jūs jau būsiet ievadījis. Būtiski par izmaksām, tātad izmaksām ir jābūt sasaistē ar projekta darbībām, un no šī budžeta kopsavilkuma ir jābūt skaidri saprotamam, kādas izmaksas ir projekta iesniedzējiem un kādas izmaksas ir sadarbības partnerim. Tātad, kā jau es teicu, šī tabula veido tā, lai jums būtu vieglāk to aizpildīt, tātad ir blakus tāds metodiskais materiāls, arī turpatās piezīmi laukā, kur ar sarkanu arī ir iezīmēti ierobežojumi, piemēram, par projektu vadības personāla atalgojuma apmēru vai par pieminētajiem jau 30% iekārtām. Bet būtībā, vienkārši izejot cauri šim budžeta failam, es domāju, jums radīsies arī tāda precīzāka skaidrība, kas tad ir un kas tad nav vispār attiecināmās izmaksas. Šī tabula šobrīd ir izveidota tā, ka datus var ievadīt par projektu iesniedzēju un 2 sadarbības partneriem. Ja jūs saprotat, ka jums ir vairāk sadarbības partneri, 3 vai lūgums neuzlaust tabulu, nemēģināt uzlaust šīs aizsargātās lapas, rakstiet man vai manai kolēģei Dacei Šķirus, mēs pielāgosim tabulu tam sadarbības partneru skaitam, cik ir nepieciešams jums. Jo tiešām tās formulas, kas tur ir iestrādātas, ir palīdzošas un jā. Nu, lūk. Bet vēl runājot par izmaksām, vēl ir 2 svarīgas komponentes, tātad izmaksām jābūt atšifrētām un pamatotām. Ja jūs esat veikuši aprēķinus, tad pievienojiet tos šī 2. pielikuma lapas pusē izmaksas pamatojums vai arī pielieciet klāt projekta iesniegumam kā atsevišķus pielikumus. Atšifrējiet, parādiet, kā jūs esat tikuši līdz šīm gala izmaksām katrā budžeta pozīcijā, lai vērtēšanas komisijai ir skaidrs, kā šīs izmaksas ir veidojušās. Tāpatās pamatojiet šīs izmaksas, lai vērtēšanas komisija var secināt, vai šīs izmaksas ir atbilstošas vidējām tirgus cenām, vai tās ir samērīgas un pamatotas. Un te ir piemēri, kā jūs varat pamatot. Jūs varat pievienot konkrētu piegādātāju jau piedāvājumu. Jūs varat atsaukties arī uz savu iepriekšējo projektu pieredzi. Jūs varat iekļaut norādes uz publiskiem avotiem, kur ir redzamas cenas.
vai arī sniegt jebkuru citu informāciju, kas pamato šīs izmaksas. Un, piemēram, par piegādātāju piedāvājumiem iedrošina tiešām tādu arī pievienot, jo tas nebūtu nenozīmē, ka jums pēc tam projekta īstenošanā būs ar šo vienu konkrēto piegādātāju arī jāstrādā. Tā ir cenas priekšizpēte, tas ir atlases posmā, jūs izpētat cenu un tālāk tas jau būs pavisam cits process un nav noteikti tā, ka jums ar šo te piegādātāju būs jāsadarbojās. Nu jā, un tas cenas un izmaksu priekšizpētes posms ir svarīgs ne tikai, lai izvērtētu projektu iesniegumu, bet arī jums pašiem vienkārši, lai precīzāk noteikti tās izmaksas un lai tālāk īstenošanā būtu mazāk izmaiņu. Jā, un tāda ir vēl viena ļoti būtiska projekta iesnieguma komponente, tā ir finanšu kapacitātes vērtēšana. Tātad ir sadaļa projekta iesniegumā, kas tā arī saucās finanšu kapacitāte, kurā sniedziet pēc iespējas vairāk informāciju, kāda ir jūsu kā projekta iesniedzēja un jūsu sadarbības partneru finanšu kapacitāte, jeb iespēja sekt līdzfinansējuma un PVN izmaksas, jo PVN izmaksas šajā pasākumā nav attiecināmas. Un tad aprakstiet, kādi ir šie jūsu plānotie finanšu avoti, kā arī uzreiz jau projekta iesniegumam pievienojiet dokuments, kas pamato šo jūsu kapacitāti. Jo vairāk informācijas pievienosiet jau sākotnēji projekta iesniegumam, jo mazāk iespējams pēc tam turpinājumā būs jāprasa jums nosacījumu formā. Bet šeit piemēri tātad, jā, ja jūs, piemēram, šo līdzfinansējumu seksiet no paša līdzekļiem, tad izvērtējiet iespējams, ka projekta iesniegumam ir vērts pievienot operatīvo pārskatu, jo, piemēram, gada pārskats nesniegs pietiekami aktuālu informāciju. Vai arī, piemēram, ja plānojat aizņēmumu no bankas, pievienojiet uzreiz šo indikatīvo piedāvājumu, vai aizņēmums no juridiskas personas, vai aizņēmums no fiziskas personas, jau šo parakstīto aizdevumu līgumu, bet kas svarīgi, lai šajā līgumā būtu šī atliekošā atruna. Tātad, ka saistības stājas spēkā tikai pēc projekta iesnieguma apstiprināšanas. Nu jā, un jā, kas būtiski, kas šeit arī ir izcelts, ja plānojat aizņemties no juridiskas personas, tad projekta iesniegumā ir jānorāda, no kā jūs plānojat aizņemties, jo tad vērtēšanas komisija arī izvērtēs šī aizdevēja spēju aizdot un vai šis aizdevējs nav sankciju sārakstos. Jā, un tā kopsavilkot tātad visu arī iepriekš teikto, tātad skaidrojiet un aplieciniet iespējami daudz jau pašā projekta iesnieguma sākumā, lai pēc tam ir vienkārši mazāk jums jāprasa papildus. Un neturiet informāciju pūrā, ja jums ir aprēķini, ja jums ir pamatojumi, tad iesniedziet, lai vērtēšanas komisijai ir iespēja uzreiz izprast jūsu konkrēto situāciju. Un jā, laiks ir zelta vērtē, kvalitatīvi izstrādāts projekta iesniegums ir jūsu ceļš uz ātrāku lēmumu un ātrāku līgumu par projektu īstenošanu. Un jā, un jautājiet, mēs konsultēsim, atbalstīsim līdz pat brīdim, kad būsiet projektu iesnieguši projektu portālā. Un jā, atbalsts esam ne tikai mēs konsultanti, bet arī CFLA YouTube kontā ir izveidotas ļoti labas video pamācības, kā lietot projektu portālu, KP visas sadaļas, kuru pogu kad spiest, un arī vēl vienreiz jau man pieminētā aizpildīšanas metodika, tas tiešām ir atbalstošs materiāls vienkāršā valodā, kas var jums palīdzēt tikt skaidrībā par katru projektu iesniegumu sadaļu. Un iesniegšana ir līdz 19. janvāra 23:59 projektu portālā tikai un vienīgi elektroniski. Līdz ar to aicinām neatlikt uz pēdējo brīdi, lai tehniskās problēmas jūs nepatraucē, jo ja tātad projekta iesniegums ir iesniegts pēc šī laika, tad viņš tālāk netiek vērtēts. Un vēl noslēgumā īsi jā, pavisam cauri pie galvenajiem vērtēšanas posmiem. Tātad pirmajā posmā jūsu projekta iesniegumam ir jāsaņem vērtējums neatbilst par izslēgšanas noteikumiem un sankcijām. Otrajā posmā tiek vērtēti neprecizējumie kritēriji, tātad šajos ir jāsaņem vērtējums jā, lai projektu vērtētu tālāk. Un šie neprecizējumie kritēriji ir grūtībās nonākuši uzņēmumu status un stimulējošā ietekme.
Par šiem mana kolēģe Līga Grantiņa pastāstīs vairāk uzreiz pēc manas prezentācijas, un tātad arī šis jau iepriekš pieminētais, tātad nedrīkst būt produktu un tehnoloģiju eksports uz Krieviju un Baltkrieviju. Tālāk nākamie ir kvalitātes kritēriji, un šajos kritērijos ir jāsasniedz vismaz minimālais punktu skaits. Un tātad šie te ir vidējā bruto darba samaksa, apgrozījums vai līgums ar NBS, un arī atbilstība aizsardzības un drošības jomas vajadzībām prioritātēm. Un nākamais 4. posms ir kvalitātes kritēriju vērtēšana, bet kvalitātes kritēriji tiek vērtēti tikai tad, ja ir konkurss. Tātad, kā jau es pieminēju, ja projekta iesniegumos pieprasītais finansējums ir lielāks nekā atlasē ir, tad ir šī te kvalitātes kritēriju vērtēšana, un šeit ir iespēja saņemt papildu punktus. Un, jā, un visbeidzot, ja šis konkurss nav, tad šos kritērijus nevērtē. Un visbeidzot precizējumie kritēriji, tātad, kur vērtējums ir vai nu jā ar nosacījumu, un tad jums šis nosacījums tālāk tad ir jāizpilda. Un vēl vienreiz ar sarkanu 19. janvāris, un tiešām laipni aicināti zvanīt, rakstīt, konsultēsim, atbalstīsim, ir arī Teams iespēja, sazvanam, rakstīt man vai manai kolēģei Dacei Šķirus. Paldies! Jā, paldies, Anita.